Dodoties medībās, nekad īsti nezini, ko izdosies sastapt. Tā arī šoreiz cerētā stirnāža vietā izdevās novērot aļņu ģimenes vakariņas. Uzmanību piesaistīja troksnis jaunaudzītē. Mazais alnēns uzmanīgi plūca jaunos dzinumus. Virs zāles bija redzams vien viņa degungals un lielās ausis. Kamēr ieslēdzu kameru, viņš žiperīgi pazudais bērziņiem. Toties viņa gādīgā mamma pienāca 10 metru attālumā no medību tornīša un tikai pienākot manām pēdām palika domīga, ilgi ostīja zāli un nesteidzīgi devās atpakaļ jaunaudzītē. Thank you.